Re, viss ēters ir te! Bez apkures, bez ūdens, bez elektrības un bez jumta. Turklāt ar caurumiem sienās un grieztos, pa kuriem sūcas iekšā nokrišņi. Tādā stāvoklī ir vairāk dzīvokļi Ādažos, ēkā, kas pamatīgi cieta vakardienas vētrā. Pašvaldības iespējas finansiāli palīdzēt privatizētu ēku remontam esot ierobežotas, tādēļ ādažnieki ķērušies pie ziedojumu vākšanas saviem novadniekiem. Un par to plašāk Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Šī ir viena no pirmajām daudzdzīvokļu mājām Ādažos, un tajā joprojām dzīvo cilvēki. Līdz vakardienas vētrai ēka bija vēl zem jumta, taču tagad jumts ir lūk tur lejā. Uzreiz pēc notikušā Ādažu novada doma ēkā mītošajām 9 ģimenēm ar visiem mājdzīvniekiem nodrošināja pajumti netālajā viesnīcā. Šodien vairums no viņiem darbojās pie mājas. Daži vāc personīgās lietas un gatavojas ilgākai prombūtnei. Citi plāno remontdarbus un mēģina savus izsalušos dzīvokļus padarīt atkal apdzīvojumus, cerot uz drīzu atgriešanos. Atceroties vakardienas notikumus, cilvēkiem grūti valdīt asars. Palikt dziemā tikpat kā uz ielas, tas ir smagi. Mūsu dzīvoklī pirmajā stāvā vēl tā nekas, bet otrajā stāvā stiprāk cietuši. Pēkšņi tāds kaut kāda dārdoņa, pērkons, nepērkons, tāda sajūta, un tas ekovata aizlidoja. Un tad viss tas lielais kuģis parādījās. Vienā gabalā viņš tā noplanēja, var sakot, kā viņš tādi guļ, viņš tā arī no šitā stūra pacelts bija. Ēkas jumtu iemītnieki pirms 5 gadiem projekta ietvaros atjaunojuši, un tas sanāca izturīgs. Taču vājā vieta šoreiz izrādījās sienas. Proti vētra nevis nocēlusi jumtu no mūrlatas, bet gan atrāvusi to kopā ar daļu no sienām, pie kurām konstrukcija bija stiprināta. Tādēļ otrā stāva dzīvokļos šobrīd starp sienu un pārsegumiem rēgojas caurumi. Lai šeit varētu atgriezties, tie ir jāizdara un jāuzklāj kaut pagaidu jumts un siltinājums. Turklāt kavēties nedrīkst. Pēc iespējas ir vajadzīgs tos darbus sākt ātrāk, lai nenāk no gaisa un nesabojā vēl vairāk tos īpašumus. Pēc sākotnējās tāmes jumta atjaunošana un sienu nostiprināšana varētu izmaksāt ap 12 000 eiro. Iedzīvotājiem šādu uzkrājumu apsaimniekošanas fondā nav. Apdrošināti bijuši tikai daži dzīvokļi. Turklāt tie ir privatizēti, tādēļ arī pašvaldības iespējas palīdzēt šādā gadījumā ir ierobežotas. Pēc likuma, ja tur nav pašvaldības dzīvoklis, mēs nedrīkstam investēt privāti īpašumā. Ja? Tad mēs varam organizēt šo te mitekli, pagaidu mājokli. Pašvaldība var ar kaut kādu saimniecisko savu resursu, jo mums ir kaut kādi pacēlāji vai traktortehnika. Rīt Ādažu domē plānot ārkārtas sēdi, lai meklētu iespējas palīdzēt vētrā cietušajiem. Tikmēr pašvaldības deputāti un vietējie aktīvisti caur biedrību Zaļi Ādaži sākuši ziedojumu vākšanu ēkas atjaunošanai. Šodien jau saziedoti aptuveni 1600 no nepieciešamajiem 12 000 eiro. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.